Čau! Jaunie 5 minūšu vingrinājumi ir klāt. Esi gatava? Sākam ar tādu iesildošo vingrinājumu. Izplet rokas sānis un cel pretējo kāju pretējai rokai. Tur ir viss šeit stingri, ja, kad cel kāju augšā. 20 reizes. Elpo! Kad ir, tad uztaisam biegu lecienī, mikstās kājiņās, vedriņš savāks. Nav baigi augsti jālec, bet mazais lecieniņš forši aktivizē vilmaņu. Un mēs labi iesildamies, ja? Palākā zaķīti, aiziet. Savāks sādās. Labi, kad esi palākājis. Tad uztaisam tādu apvienojumu. 1, 2, 3, 4 aiz muguras, ja? Un šitā vairāk reizes varam viegu lecienī. Var ar starplecienu, var bez. Bišķiņ jāpieslēdz galva, lai nesaputrojās kājas. Aizviedēt dabūjienis. Diezgan augstu, mētam kājas. Jautri. Paprat arī saviem ģimenes locekļiem. Šito uztaisīt. Kad 20 reizes ir, tad ejam lejā. Balstā uz apakšdāmē. Plankas. Rotiņas. Plēci tieši virs auskuļiem. Un taisi. Sāniņu virzi tuvāk zemē un atpakaļ augšā, ja? Korsetas stingra. Nolecis. Ļoti labi strādā vēdera muskultūra. Dziļie muskulīši. Korsetas. Un rokas. Labi, nedaudz atpūties, dziļi ieelpo, izelpo un tad turpinam pilna roka, taisa un ejam lejā uz elponīšu, atpakaļ augšā un mājam. Ja ir ļoti grūti sākumā, tad vari likt arī celīšu klāt, ja? Tad izdēst no ķermeni un lejā augšā, lejā augšā. Arī centies 20 reizes. Atpūties un ejam tālāk. Noliec rociņas aiz sevis. Kājiņas diezgan klāt. Pacel dupsi augšā. Un liecamies iekšā elpuņas. Pastrādājam ar tricepsiem, ja? Rokā. Lai nav peļu vēdriņi. Elpo. 20 reizes. Ja vajag, paņem starpiņu vidū. Un atpūtin rokas. Un nobeigsim ar vēl vienu vingrinājumu. Ja? Laika beigus mēs paliekam stiprāk un varam vairāk. Ja? Aiziet pretējā kāju, pretējā roka. Vēl 10, kopā 20, un šos te kombinēju kopā ar presītēm un iepirkšaniem vingrinājumiem. Un sanāk gan drīz kā pilnvērtīgs treniņš. Ja, aiziet, mačī!